Aplūkojot Ropažu novadā esošo tuberkulozes un plaušu slimību centru no ārpuses un staigājot pa tā gaiteņiem, sākotnēji var rasties maldīgs priekšstats. Lai gan ēkas infrastruktūra jau labu laiku ir novecojusi un šķiet, ka tā vairāk ir piemērota dokumentālu filmu uzņemšanai un rada nostalģiskas sajūtas, patiesībā šeit tiek veiktas pasaules līmeņa operācijas un tiek apmācīti cilvēki no visas pasaules. Varbūt tas kādam varbūt izklausās varbūt pārsteidzoši, bet šeit ir Baltijas valstu vadošais torakālais ķirurģijas centrs. Un šeit mēs veicam gan skaitliski visvairāk operācijas Baltijas valstīs, tieši plaušu operācijas, gan arī kvalitatīvi. Mēs veicam ļoti daudz operācijas mazinvazīvā, tātad saudzējošā tehnikā. Pēdējā gada laikā mums tiešām ir izdevies veikt arī daudz ļoti sarežģītas operācijas ar bronhu un asinsvadu plastiku un rekonstrukciju, kas ir tiešām augsts līmenis un īstenībā nav tik daudz vietas, ne te tuvākā apkārtnē, ne Eiropā, kur šādas operācijas tiek veiktas. Pneimonologs Helmuts Bināns stāsta, ka neskatoties uz novecojošo ēku, medicīnas aprīkojums te ir moderns, sniedzot plašas iespējas pacientiem. Šobrīd mēs esam vienīgie Latvijā un arī viena no pirmajiem, kuri sāka veikt navigācijas bronhoskopijas. Tā ir navigācijas platforma, kas mums dod iespēju piekļūt perifēriem plaušu veidojumiem, nelieliem, kuriem kādreizīt mums tādas iespējas piekļūt endobronhiāli nebija. Ja, tā ir minimāli invazīva procedūra. Tuberkulozes un plaušu slimību centrs ik gadu uzņem aptuveni 6000 pacientu. Tuberkulozes slimnieku viņu vidū ir salīdzinoši maz. Pārsvarā te tiek ārstētas citas plaušu saslimšanas, ieskaitot audzēju izoperēšanu. Tuberkuloze joprojām ir mums aktuāla, ja, nu, pēdējos gados mums ir virs 300 pacientiem, kas, protams, ir nesalīdzināmi mazāk, kā bija, teiksim, 90. Gadu beigās, 2000. Gadu sākumā, nu, kad tas skaitlis jau tuvojas gandrīz 2000 pacientu. Šobrīd mainījušās tuberkulozes ārstēšanas metodes, ja agrāk slimnīcā bija jāuzturas pusgads un dažos gadījumos pat 2 gadi, tad šobrīd tas vairs nav nepieciešams. Latvijas ārstiem izdevies radīt labu sistēmu, kā cīnīties ar tuberkulozi. Tāpēc jau 20 gadus te darbojas Pasaules veselības organizācijas sadarbības centrs multirezistentas tuberkulozes ārstēšanas pētniecībā un izglītībā. Centrs kopumā nodarbojās ar medicīnas personāla izglītošanu par to, kā strādāt ar tuberkulozes pacientiem, kā ierobežot pašu tuberkulozes infekciju, laboratoriju, daudz dažādas sadaļas. Un, protams, arī milzīga loma ir tam, ka mums ir šī sadarbība ar pasauli, ar jaunākajām vadlīnijām, un tās tiek šo sadarbības centru pārnest arī ne tikai Latvijā, bet arī citur pasaulē, tā kā citām valstīm, kur mūsu eksperti tad brauc un arī palīdz ieviest augsta standarta šos tuberkulozes apkarošanas pasākumus. 20 gadu laikā Pasaules veselības organizācijas sadarbības centra apmācīti vairāk nekā 3500 cilvēku no aptuveni 65 pasaules valstīm. Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca nākotnē plāno tuberkulozes un plaušu slimību centru pārcelt uz Rīgu, būvējot tam jaunu ēku Mežciemā blakus esošajai slimnīcai. Ja viss noritēs gludi, tad jaunā ēka varētu būt gatava 2027. Gadā. Uldis Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.